Re, viss ēters ir te! Grūti brīži, daudz smagu domu, protams, bet arī šajā smagajā sarežģītajā laikā mazliet gaišuma ir vajadzīgs, protams. Un tagad sazinos ar Gustu. Gustu, vārds tev. Jā. Dzirdu. Paldies. Paldies par to vārdu. Tik tiešām centīsimies nedaudz arī ieviest šo muzikālo nedaudz priecīgāko akcentu, jo koncertprojekts Pārnovadnieki ir nolēmis doties atkal Latvijas ceļos. Pirms 7 gadiem tapis kā jauns vokāls kvartets, var teikt, ka spēku pilnziedā un arī ar mainītu sastāvu. Un šobrīd arī cenšas iepazīstināt ar vēl nedzirdētām melodijām vairākās balsīs. Šobrīd arī vīri šeit mums Latvijas televīzijā līdzās. Labrīt! Labrīt! Artis Šimbermanis, Māris Slokas, Ilvesters Lorenz, Andris Baltacis un Kristers Hartmanis. Nav vairs kvartets, ir jau drusku vairāk. Bet, trokšņotājs, viņš ir trokšņotājs. Trokšņotājs, skaidrs. Bet tomēr man ir šajā rītā jums arī jāpavaicā neizbēgami par to, kā jūs, kā mūziķi, kā mākslinieki, kas tomēr, kā mēs zinām, ierasti vieno visus arī pāri robežām cilvēkus, kā jūs izjūtat paši caur sevi situāciju, kas notiek šodien Eiropā? Protams, uz to skatīties ir skumji, bet mēs vīri, katrs no sava novada, no Kurzemes, no Latgales, no Vidzemes, no Zemgales, mēs ar savām dziesmām esam kopā. Kopā ar visu latviešu tautu. Un šis ir tas visdārgākais brīdis mums visiem pēdējo 30 gadu laikā, kad mums jābūt vēl stiprākiem, vēl vienotākiem domās, darbos un arī dziesmās. Kāds vēl no jums vēlas ko piebilst, tai Andris būtībā jau esence, droši vien arī pateica. 7 gadi, es saprotu, maģiskie, kā jūs paši uzsverat, maģiskie 7 gadi ir pagājuši, domājot par 7 brāļiem gulētājiem. Kas tad ir mainījies? Jūs paši, protams, esat skaistāki, viedāki un pieredzējušāki. Sastāvs arī nedaudz cits, bet tā kopumā. Jā, no, tur jau tā doma, tā nelēma bija tas, ka mēs nekā nevarējām kopā savākties. Mēs tikai vienu dziesmu bijām iespēlējuši šeit pat Latvijas televīzijā. Un tamdēļ, beidzot esam savākušies un tad būs. tad būs gaisā. Jā, mēs skatāmies uz šo repertuāru, kas jums ir. Vai tas kaut kā arī šo dienu, šo laiku, es domāju, mūsu dienas atspoguļo, vai tas ir tāds pāri laikam stāvoši tas, ko esat gatavojis šajai šim ciklam Pārnovadnieku ceļam? Jāsaka tā, ka dziesmas nāk no katra no puiša, no katra novada, lai būtu Pārnovads tam visam, pāri un pāri nedalāmi. Dziesmas vairāk jautrības, vairāk jestruma, bet, protams, pamats visam mums ir par mīlestību. Par mīlestību kā tādu, par mīlestību pret dzimteni, pret savu tēviju. Tā kā. Nevelti arī daudz instrumentu jums līdz tūlīt arī noteikti iezīmēsiet kaut ko no tā. Tikai pavaicāšu, kur tad īsumā, kur jūs būsit tad sastopami? Visā Pārnovadu telpā? Jāsaka tā, ka sākam mēs 8. martā Krustpilī un tāda Gulbene. Un kas to vairs var atcerēties? Gors un Jelgava un Liepāja. Nu, vieni 7 maģiski koncerti pēc kārtas. Un vēl, jo jau ir gan uz rudeni, gan jau. Tā kā brēņēgi, kā Latvija saka. Jā, brēņēgi. Labi, lūdzu, vārds jums. Ezera malā atstājis pēdas, šūpojas laivā baskājains rīts. Dzīvības ūdens dzimtenes saujā, saldāks par visu, kas nobaudīts. Piecelšos agri, kamēr vēl saula, austrumu palagos tinusies ir. Pieskaršos priedei, pamāšu bērzam, ābotā smelšu dvēselei slāps. Vienīgā zeme, kuru maizes rieciens man sauc. Vienīgā zeme, kur dieviņš ir vecītis balts. Vienīgā zeme, kur dziero un elpoju brīvs. Vienīgā zeme, ko godā par dzimteni ļaus.
Piecelšos agri, kamēr vēl saula austrumu palagos stinusies ir. Pieskaršos priedei, pamāšu bārzam, avotā smelšu dvēselei slāps. Pieķeršos kamenei brūnai piespārt, novelšu akmeni smaglo no sirds. Pieneņu pļavas, laumiņu krasti, necilā zeme, kur piedzimt un būt. Vienīgā zeme, kuru maizes vieciens man sauc. Vienīgā zeme, kur dieviņš ir vecītis balts. Vienīgā zeme, kur dziedo un elpoju brīvs. Vienīgā zeme, ko godā par dzimteni ļauts. Vienīgā zeme, kur maizes vieciens man sauc. Vienīgā zeme, kur dieviņš ir vecītis balts. Zeme, kur dziedo un elpoju brīvs. Vienīgā zeme, ko godā par dzimteni ļauj.